Metāla šķērslis Carnikavā pie jūras, kas kavēja operatīvo transporta līdzekļu piebraukšanu un cilvēku atdzīvināšanas pasākums, ir novākts, taču tas tāds neesot vienīgais, ir vēl citi. Nedēļas nogalē noslīkuši vairāki cilvēki Carnikavā, trīs slīcējus no jūras izvilkuši apkārtējiem. Noslīkušo dzīvības neizdevās glābt. Vai par šķēršļa novietošanu, kas paildzināja operatīvo dienestu piekļuvi notikuma vietai, kāds uzņemsies atbildību, skaidroja Vita Anstrate. Nedēļas nogalē neoficiālā peldvietā Carnikavā trīs slīcējus no jūras izvilka līdz cilvēki. Lai arī bija izsaukti glābēji un arī neatliekamā palīdzība, cilvēks no ūdens izvilka un sākotnēji pirmo palīdzību sniedza citi atpūtnieki. Operatīvā transporta ātru piekļuvi pludmalei bloķēja šāds metāla šķērslis. Pašlaikā redzam, šķērslis ir atbloķēts, taču notikuma brīdī tā viss nebija. Un trīs neatliekamās medicīniskās palīdzības brigādes, ieskaitot vienu ārstu speciālistu brigādi, tālāk par šo šķērsli ar autotransportu netika. Tā kā šķēršļa dēļ ar transportu piebraukt notikuma vietai nebija iespējams, bija jāpārvar liels attālums, kas aizņēma laiku, panorāmai stāsta ārsts, kas pats devās uz šo izsaukumu. Ceļš, kas tika mērots mediķiem skrienot, pārsniedzis 1 kilometru, turklāt mediķi vēl nesuši smago aparatūru, lai varētu veikt reanimācijas pasākumus. Cik izšķirīgs bija tas, ka bija grūti piekļūt? Tas ir iešanas periods, tā skatījās bija kaut kādā. 10-12 minūtes apmēram, bet, jo, protams, ātri tas viss notikās, nu, tas 10 minūtes kaut ko nozīmē, vai tas konkrētajā situācijā kaut ko būtu mainījis savādāk, tas šobrīd grūti pateikt. Protams, būtu labi, ja mēs būtu varējuši ātrāk ierasties, bet no to slēgts ceļš bija, nu, ko es citu varu teikt. Apbraukt šķērsli centās ugunsdzēsēji glābēji, izbraukusi autocisterna ar laivu. Bet tā kā tas ir pie jūras dabas parks, tur nav iespējams piebraukt ar tehniku, tad laiva tika nolaista Gaujā, un tālāk jau mēs pa Gauju devāmies uz ieteku. Un tur tika konstatēts, ka ļoti liela viļņa ir, ļoti liela vētra, tā kā jūrā, un nav iespējams iebraukt ar laivi, tas apdraud jau glābēju drošību. Katrā ziņā mēs nevarējām piekļūt tai vietai, kur notika šī slīkšana. Pašvaldībā stāsta, lai gan pie šī ceļa izvietota zīme iebraukt aizliegts, daudzi atpūtnieki to ignorējuši. Tāpēc pašvaldība pati uzstādījusi mehāniskos ierobežotājus dabas parka teritorijā. Šāda nelaime notikusi pirmo reizi. Vai kāds uzņems atbildību par to, ka te bija tāds nosprosts operatīvajiem transportam? Jā, es uzņemos atbildību. Kāds izpaužas? Kā tam jāizpaužās būtu? Ne atvainošanos, ne arī par atkāpšanos no sava amata Dzenis nerunā. Vien par to, ka izvērtēs notikušo, jo šādi ceļa bloķētāji esot izvietoti arī citviet. Tā kā mūsu pieredzē šādi negadījumi ir pirmo reizi, tad, lai dienesti visur piekļūst klāt, neskatoties uz to, ka arī pārkāpēji visur tiek, tad mēs turpmāk vairāk neierobežosim. Konkrētajās vietās saglabās vien ceļa zīmes iebraukt aizliegts. Vita Anstrate, Ivans Milovs un Dainis Lācis, Latvijas televīzija.